Labdien, sportcentrs, TV skatītāji! Šodien jūsu uzmanībai apvienotais Latvijas-Igaunijas sieviešu basketbola čempionāta fināla četrinieks. Un jūs par spēles šodien stāstīšu es, Rudolfs Rozīts. Un pirmajā spēlē tiksies regulārā čempionāta uzvarētājs SKCS un ceturtās vietas ieguvējs RTU Merks komanda. Komandas veids pēdējo iesildīšanos pirms spēles. Varbūt, kamēr vēl nav devušies laukumā sākuma piecinieki, nosaukšu komandu sastāvus. Mainietis SKCS spēlēs šādā sastāvā piekto numuru komandas kapteini Anda Eibel, 8. Numurs Artis Trupovič, 9. Renāta Gasiņa, 11. Zane Zeltiņa, 14. Zane Lapsiņa, 15. Ines Janovič, 21. Dita Liepkalne, 24. Keiša Lavona Hampton, 25. Kristīna Silarāja, 27. Ieva Vītola un 41. Zane Jēkabsone. Šīs dienas pretinieces RTU Merks komanda sastāvā spēlēs šāds spēlētājs ar 4. Numuru Madara Vīnberga, 5. Signu Langenfelda, 7. Linda Vilde, 8. Daina Lazdenietis, 11. Guna Zoltnere, 12. Komandas kapteina Laura Auder, 13. Kristīna Simanovič, 14. Paula Langina un 21. Asnāk Fomin. Šīs dienas spēle tiesās Andris Onkrogers, Timos Uslov un Jurijs Markovs. Komisārs Agnis Pērkons. Laukumā dodās arī komandas starta piecinieki. Mainiecēm SKCS laukumā dodās Anda Eibele, Kristīna Silarāja, Zane Jēkabsone, Keiša Hemptone un Inesa Janovič. Ar RTU Merks komandai sastāvā spēlēs Laura Audere, Daina Lazdeniec, Asnāta Fomin, Paula Langina un Signe Langenfelda. Varbūt spēles sākumā, kamēr spēle vēl ieiet ritmā, pastāstīšu nedaudz par Igaunijas un Latvijas apvienotā basketbola čempionāta noris. Tad oktobrī tika izlemts, ka čempionāts nebūs tikai Latvijas komandām, bet piedalīsies arī Igaunijas komandas. Kopā čempionātā spēlē 12 komandas, no kurām 7 Latvijas komandas un 5 Igaunijas komandas. Un redzam, ka Daina Lazdeniec atklāja spēles rezultātu. Un šajā čempionātā no Igaunijas komandām fināla četriniekā tika tikai Tallinas Ekleks, kur redzēsim šīs dienas otrajā spēlē, kad Tallinas Ekleks spēlēs ar TTT Rīga komandu. Pārējā čempionāta laikā spēcīgāks izrādījās Latvijas komandas. Bet tikmēr viespēlētāji Inese Janovič būs pirmos divus punktus arī mainiecē. Un Dainai Lazdeniecai arī pirmā piezīme. Un iespēja Inesei gūt arī trešo punktu šajā uzbrukumā. Nedaudz vairāk tad par šīm komandām. SKCS ir regulārā čempionāta uzvarētājs. Pie tam uzvarējuši visās regulārā čempionāta spēlēs. Un reti, kur komanda spēja izrādīt lielu pretestību. CS noteikti arī ir šī fināla četrinieka galvenās favorītes uz pirmo vietu. Savukārt RTU Merks komanda pēc izcīnītās sudraba godalgas pirms diviem gadiem. Pagājušajā gadā izcīnīja bronzas medaļu. Šogad apvienoto čempionātu sāk lēnām, bija vairāk zaudējumi, tomēr sezonas laikā komanda ieskrējās un beigās apsteidza Liepājas papīru un iekļuva četriniekā. Interesanti, ka pirmajā spēlē RTU Merks, spēlējot pret Tallinas Ekleks, kas arī piedalās šajā fināla četriniekā, zaudēja gandrīz 50 punktu starpību. Tā bija pirmā spēle apvienotajā čempionātā un RTU Merks, acīm redzot, nebija gatavs
Igaunijas komandas spēkam. Jā, nu, vēl nedaudz par RTU Mērķis komandu, tā kā viņām pārsvarā spēlē 5 spēlētājs, tās arī, kur šobrīd ir laukumā, un arī no šīm 5 spēlētājām lielāko nastu uzņemās 2, Daina Lazdenietes numur 8 un Laura Auder numur 12, kuras no visā sezonā komandas 1600 gūtajiem punktiem ir gūšas vairāk kā pus, 800, pārpa 800, jā, un Laura Auder ir apvienotā čempionāta rezultatīvākā spēlētāja, savukārt Daina Lazdenietes ir top 3. Savukārt, es kā CS varbūt nav tik izteikti līderi, tomēr visi spēlētājs ir ļoti augsts līmeņi. Sastāvā ir 4 Latvijas izlases kandidāts un 2 leģionārs. Pie tam labi līmeņi leģionārs Keš Hampton komandai pievienojās agrāk, Inesa Janovič tikai nesen, bet tas ir tikai pastiprinājis CS komandu. Jau tā spēcīgo CS komandu. Spēles sākums diezgan rezultīvs. Abas komandas sākušas ar vairākiem precīziem metieniem pēc kārtas. Un sekojot līdz informācijai no abu komandu nometnes, tad RTU Mērķis tieši uzsvēra, ka būtu ļoti svarīgi maksimāli ilgi saglabāt līdzīgu rezultātu ar CS komandu. Šeit ļoti skaists ātrais uzbrukums. Tāpēc Annas Eibels piespēles 2 punktus gūsta Kristīna Silerāja. Jau CSim patīk pāriet no aizsardzības uzbrukumā ar tālām ātrām piespēlēm, būt vieglos punktus no groza apakšs. Un viņas arī pirmajās ceturdaļās parasti ir ļoti rezultatīvas. Un izskatās, ka šī spēle nebūs izņēmums. RTU Mērķis vairāk patīk lēnāk spēlēt, varbūt nedaudz vairāk agresīvāk ar spēku, spiest uz apakšu, izmantot nosacīt augumu pārsvaru, jo izteikt centru spēlētāji nav, tomēr spēlētājs kā Daina Lazniec, Laura Auder var spēlēt dažādās pozīcijās un abas 2 var spēlēt tiešā groza tūmā un spēlēt labi, apspēlēt ar muguru. Un tai pašā laikā uzbrukt arī no distances. Varam dzirdēt treners Armands Krauliņš, CSU galvenais treners, dzen komandu uz priekšu, mēģina rast iespējas, lai komanda ātrāk tiktu pāriet no aizsardzības uzbrukumā. Un šeit pirmā strīdes bumba. Tā kā centra bumba uzvarēja RTU Mērķis komandu, tad bumba pienāksies CSU komandai. Nu, vēl nedaudz vairāk varbūt par spēlētājām, tātad es jau minēju CS komandai 4 spēlētājs šogad izvēlēts starp Latvijas pieaugušo izlases kandidātiem. Tas ir Anda Eibela, Dita Liepkāna, Kristīna Silerāja un Zana Jakobsona. Ļoti iespējams, ka Dits Liepkāns gadījumā, Kristīnas Silerājas gadījumā tieši CS komanda ir iemesls, kādēļ šis spēlētājs ir uzaicināts lielai izlasē, jo CS šozuzam rāda tiešām atzīstam sniegumu un uzlabojuši to ir ar katru spēli. Un apvienotajā čempionātā izcīnot uzvaras pat ar graujošām 70-80 punktu starpībām. Savukārt, RTU Mērķis komandā ir viena spēlētāja, kur ir uzaicināta lielās izlases kandidāta pulkā. Tā ir jaunā Asnāta Fomina. Protams, varbūt, kā arī izteicies izlases galvenais treneris Aigars Nerits, viņa vairāk nākotnes perspektīvā, varbūt ar skatu uz nākotni, un galvenais starts tomēr U20 izlases, kur noteikti šī meitene būs. Bet tas tomēr ir atzīstams panākums pēc vienas sezonas RTU Mērķis sastāvā tikt uzaicinātai uz lielo izlases. Nu, bet tikmēr
minūtes pārtraukums SK CSS komandai. Laima, no Mogo var aizņemties 1900 latu. Un cik vērts ir tavs auto? Aizņemies naudu dienas laikā. Tavs auto būs garantija, un tu varēsi turpināt ar to braukt. Tev ir auto, tev ir nauda. Mogo LV. 4. maijā stipros skrējiens Sinevillā. Uzdrīkstēšanās, drosme, gribas spēks, kopības sajūta, kandarījums un pozitīvas emocijas. Piesakies! Stipros skrējiens LV. Our mission ain't survival. No 29. marta kinoteātros Roks, Čanings un Vilis piedzīvojumu filmā G.I. Joe atmaksa no 29. marta. Komandas atgriežas laukumā. Pirms minūtes pārtraukuma piezīmi saņēma Laura Auder. Bums spēlē vēl Zani Jākapsonu un kāties SKCS uzbrukums. Un tad turpinot par spēlētājiem, tad RTO Merks sastāvā ir arī divas U20 izlases kandidātes Paul Langin un Linda Vilde. Un iespējams tas saistīts ar to, ka RTO Merks komandas galvenais treneris Ārvars Vīnbergs ir arī Latvijas U20 izlases galvenais treneris un tas noteikti šim meitenēm palīdzējis labāk iekļauties sastāvā, bet šeit ļoti skaista epizode. Laura Auder gūst divus punktus ar sodu. Pirmo piezīmi saņem Zani Jākapsonu. Atvainojos otro piezīmi saņem Zani Jākapsonu. Pirmo reizi laukumā nāk arī Dita Liepkalna. Sodmetiens neprecīzs un bumba Keišai Hemtonē. Un ļoti skaista izspēle un šeit noteikuma pārkāpums pret Ande Eibel. Sodmetiens izpildīs Ande Eibel. Un šajā sezonā līdzīgi kā arī iepriekš spēle ir ļoti pārliecinoša. Tādēļ arī saņēmus uzaicinājumu Latvijas izlasē. Viņa gan arī ir spēlējusi. Latvijas izlasē un labi spēlējusi. Turpinot labu sniegumu sezonas garumā arī tagad ir sastāvā. Viņa un šeit redzam agresīvu aizsardzību SKCS izpildījumā, kas piespiež asnātai Fominai mēst bumbu pa kāju pretiniecē, lai atgūtu uzbrukumu. Nu, tur no Prande Ebel, tad viņa šo sezonu ir bijusi rezultatīva. Ne tikai gūst 14 punktus vidēja spēlē, bet arī atdevusi vairāk kā 8 rezultatīvas piespēles spēlē. Un tas ir tiešām ļoti labs rādītājs. Jā, tas ir ļoti labs rādītājs. Sieviešu basketbolā nav daudz spēlētājs, kurš regulāri atdod daudz rezultatīvas piespēles. Jā, protams, ir spēlētājs, kurš laiku pa laikam iedod vairākas rezultatīvas piespēles, bet ne tik regulāri un ne tādos skaitļos. Bet, nu, ja es salīdzinu, tad ļoti tuvu Anas Ebels saspēles vadītājs prasmēm ir RTO Mērs komandā spēlējuša Asnāt Fomin, kur arī sezonā ne tikai gūst 11 punktus, bet vidēji arī atdod 6,5 rezultatīvas piespēles, kas arī ļoti atzīstams rādītājs. Pie tam papildus šim rezultatīvām piespēlēm Asnāt spēja izcīnīt arī atlaikušās bumbas, un viņa ir viena no retajām meitenēm, kurai vairāk kā vienā spēlē šajā sezonā ir izdevies pietuvoties triple double, jeb trijām ailītēm, kur ir 20 par skaitlis, statistikas ailītēm, kur ir 20 par skaitlis. Nu, šobrīd spēle ir, kā jau parasti spēles sākumā,
komandas mēģina uzspiest savu spēli, mēģina atrast sev ērtāku ritmu, skriet ātrāk vai spēlēt lēnāk. Un šobrīd rezultāta starpība tāpēc aug pakāpeniski. Bet svarīgi, ka rezultāts ir cieši, tas ļauj cerēt, ka spēle būs interesanta. Nu šeit pārkāpums Lindai Vildē. Tā kā RTU Mērķis komandai jau ir sasniegt piezīmu normu, tad Anda Ebels stāsies uz sodmetienu līnijas. Tad vēl nedaudz par šo Igaunijas Latvijas apvienoto čempionātu. Kā jau minēja, 12 komandas, minēja arī, ka 7 no Latvijas un 5 Igaunijas komandas. Būtu pateikšu, kādas komandas spēlē. Tad Latvijas komandas bija SK Cēsis, TTT Rīga, RTU Merks. Komandas, kas arī startē šajā fināla četriniekā. Un tad Liepājas Papīrs, TTT Juniors, Latvija U16 izlase un Latvijas universitāte. Igaunija pārstāvē 5 komandas, no kurām 3 Tallinas komandas. Skaits 2 punkti Vitai Liepkalnē ar pārkāpumu. Pārkāpums Laurai Audere. Vai otrā piezīme. Tātad Igaunijas komandā, kā jau minēju, jo 3 komandas no Tallinas. Tātad Tallinas Ekleks, kas arī piedalās šajā fināla četriniekā. Tallinas universitāte, Audens komanda un divas komandas, kuras nebija no Tallinas, tad Tartu universitāte un Ames Trāpu komanda. Tikmēr SK Cēsis iegūst 5 punktu pārsvaru. Tomēr jāpievērš uzmanību piezīmēm. Jā. Šajā gadījumā vairāk jāpievērš uzmanību piezīmēm RTU Mērķis komandā, jo komandai jau 6 personīgās piezīmes, lai arī tikai Laurai Auderei ir 2 personīgās piezīmes. Jāņem vērā, ka treneram Aimaram Binbergam patīk izmantot īsu rotāciju. Mazāk spēlētājs tiek laukumā un vairāks spēlētājs pat vidēji spēlē vairāk par 30 minūtēm. Un tās ir jau minētāji Laura Auderei, Dāna Lazdeniece, arī Asnāta Fomina, kur neredz spēlē arī 40 minūtes. Līdz ar to piezīmes var būt problēmas. Šeit Asnāta Fomina savā stilā ļoti skaisti pārved bumbu pāri laukumu, novērtē situāciju un gūst 2 punktus. Jā, nu spēle raisās labi, un es domāju, tik ilgi, kamēr RTU Merks spēs regulāri gūt grozus, domāju, ka Cēsim nebūs viegli pierādīt savus favorītus status. Tas visu sezonu ir tāds bijis, bet nu, tas ir jāpierāda šodien arī laukumā. Ar to arī fināla četrinieka spēles parasti ļoti aizraujošas, jo viena spēle var izšķirt visu. Nav jāspēlē 2 spēles summā vai līdz kādam skaitam uzvar. Ir viena spēle, kas var izšķirt visu. Nu jā, un šeit atkal kārtējā piezīme, un kā jau teicu, tā jau ir 7. Piezīme, un Dainai Lazdeniecei tā ir otrā. Šī piezīme problēma pirmajā ceturtdaļā var radīt nepatīkams apstākļus RTU komandai. Met uz sodu metienu līnijas Ines Ajanovičs. Pirmais sodmetiens ir neprecīzs, un rezultāts starpība paliek nemainīgi. 1 punkts vadībā SK Cēsis komanda. Otrais sodmetiens ir precīzs, un 2 punkts starpība šajā spēlē. Patīkam skatīties, ka tribīnēs ir daudz līdzutēji. Jūs varbūt savus ekrānos redzat pretējo tribīnu, kur cilvēki ir mazāk. Tomēr šajā pusē, kur sēžam mēs, ir ļoti daudz cilvēku, un tas iepriecina, ka sieviešu basketbolu Cēsīs ir atbalstītāji, ir līdzutēji, un viņi nāk uz spēlēm.
Un šeit skaisti epizode Asnāca Fomens izpildījumā un 2 punkti. Rezultāts neizšķirts 25-25 un jāspēlē vēl 15 sekundes. Droši vien, ka pēdējais uzbrukums šajā ceturdaļā un to iesāk Zana Lapsiņa. Šeit ierasa sadarbība uz mazais liek bloku garajam un pēc tam raujās uz metienu. Nu, bet uzbrukums nav veiksmīgs. Un pirmā ceturtdaļa noslēgusies neizšķirts 25-25. Škoda LV. Ekskluzīva procentu likme no DNB. Škoda. Simply clever. Zinātnieki atklājuši jaunu alu. Oi, jaunu alu. Viens apklāj, cits atklāj. Droļ, dod man arī vīnu. Vīnu? Atsākusies spēles otrā ceturtdaļa. Nostaigāts Sigma Langenfeld nostaigāts. Atskatoties uz pirmās ceturtdaļas statistiku, varam redzēt, ka kā minēja Etevu Merku šobrīd uzbruk ļoti precīzi. Vairāk kā 60% metienos no spēles. Tieši 2 punktu metienu un bijis precīzi arī viens no trījiem 3 punktu metieniem. Kā jau minēju, tad RTU Merkas komandai jau bija vairākas piezīmes pirmajā ceturtdaļā, tad bija kopā 7, kamēr SKCS noteikums ir pārgāvis tikai 3 reizes. Un šī piezīme atšķirība varbūt pirmajā ceturtdaļā nav tik nozīmīga, tomēr turpinoties spēlē, RTU Merkas jāreidinās ar to, ka CS sastāvā, ja nebūs piezīmes, tad varēs visu laiku meitenes mainīties, rotācija būs lielāka un noteikti uz spēles beigām tas var atstāt zināmas sakas. Bet jau minēta Asnāca Fomina pirmo ceturtdaļu nospēlējis teicami gūs 11 punktus un aizmetus garām tikai vienu no izmestējiem metieniem. 8 punkti arī vienam no rezultīvākajām spēlētājām Laurai Auderei. Un šobrīd arī precīzs viņas sodmetiens. SKCS komandā Izteikti rezultīvākā spēlētāja nav, nu 6 punktus ir gūs Anna Deibela, 5 Kristīna Silerāja un tad vairākā mētnēma pa 4 un pa 3 punktiem. Nu šeit Kiša Hamptona ļoti agresīvi iet uz grozu, nu, punkts gūs neizdodas un noteikumi pārkāpums viņai. Kišai tā ir. Pirmā personīgā piezīme līdz ar to. Tas īpaši neko nemāja. Un Asnāca Fomina ved savu komandu uzbrukumā. Un šobrīd, nedēļasim, ka pārsteidzoši, tomēr nedaudz negaidīt. RTU Merkas otrā ceturtdaļā tomēr ir vadībā pret regulārā čempionātā. Spēcīgāko komandu SKCS, kur kā jau jums minēja, nebija zaudējis nevienā no regulārā čempionāta spēlēm. Un šeit strīdz bumba un bumba SKCS komandai. Laukumā nāk Zana Zeltiņa.
nomaina Zani Jākapsoni, kurai ir trīs piezīmes. Nu jā, no komandas piecām piezīmēm Zani Jākapsoni paspēja savākt trīs. Jā, nu šis varbūt ir tāds, ir tas, par ko es runāju iepriekš. Jā, tad uz ko ir tev mērķis vajadzētu censties spēlēt, tad spēlēt agresīvi tā, lai cēs komandai jāpārkāp noteikumi, jo tad varbūt var samazināt šo rotāciju laukumā. Tik daudz spēlētājs nevar mainīties un līdz ar to nevar kāpināt spēles tēmu, kas noteikti pa prātam būtu SKCS komandai un nevis RTU Mērķis komandai. RTU komanda patīk spēlēt lēnāk un kontrolēt spēles gaitu. Jā, Cēs komanda noteikti ir spēcīga arī šajā elementā, tomēr visu sezonu viņas ir spēlējušas ar ļoti ātrām pārējām, ar ātriem un būtiem groziem. Un šeit skaisti Asnāta Fomina apspēlē pretspēlētāji, bet diemžēl kļūdās un būma Cēs komanda. Runājot par kļūdām, pirmajā ceturdaļā arī ļoti rūpīgi meitenes apstrādājušas būmi. Jā, tad Cēs komandai tikai 4 kļūdas, ar tev Mērķis komandai 3. Un šeit personīgā piezīme šķiet Signei Langenfeldē. Jā, un tā viņai arī ir otrā piezīme. Asnātai Fominai tiks dot maz atpūtas pauzes. Viņa būs 11 punktus, atdevis 2 rezultīvas piespēles un šobrīd ir rezultīvākā ne tikai savā komandā, bet arī spēles spēlētāji. Un tikmēr soda līnijas āndeibā. Pirmais soda metens ir precīzs. Plus viens SKCS komandai. Otrais soda metiens, lai gan nedaudz negribīgi, tomēr arī ir precīzs. Un SKCS 2 punktu pārsvars. Jā, tieši kā saslavēja komandas par maz pieļautajām kļūdām, meitenes pieļauja 2 kļūdas pēc kārtas. Un jā, un tas piespiež trenerim Vīnbergam pieprasīt minūtes pārtā. Laima no Mogo var aizņemties 1900 platu. Un cik vērts ir tavs auto? Aizņemies naudu dienas laikā. Tavs auto būs garantija, un tu varēsi turpināt ar to braukt. Tev ir auto, tev ir nauda. Mogo LV 4. maijā stipros skrējiens Sinevillā. Uzdrīkstēšanās, drosme, gribas spēks, kopības sajūta, kantarījums un pozitīvas emocijas. Piesakies stipros skrējiens LV. Our mission ain't survival. No 29. marta kinoteātros Rocks, Channings un Willis piedzīvojumu filmā G.I. Joe atmaksa no 29. marta. Jā, tātad pirms minūtes pārtraukuma RTU Mērķis pieļauj kārtējo kļūdu, un tā jau ir ceturtā kļūda šajā ceturdaļā, un tas ir iespējas visas 2,5 minūtēs. Ja pirms tam pirmajā ceturdaļā visās 10 minūtēs tika pieļauts tikai 3 kļūdas, tad pirmajās 2,5 minūtēs otrajā ceturdaļā jau 4 kļūdas. Vēl paturpinot sodu tēmu, kas noteikti būs aktuāli arī šajā spēlē, tā vismaz izskatās. Ir tas, ka SKCS jau līdz šim ir izmetušas 12 soda metiens. Un kamēr RTU Mērķis metušas tikai 5 soda metiens un izprovocējuši tikai 8 personīgās piezīmes. Šeit neprecīzs Līnas Vildes tālmetiens un bumba SKCS. Redzam, ka spēlētājs nedaudz ievietu šās spēlē un SKCS sāk ieskaities līdz ar to, RTU Mērķis arvien grūtāk un grūtāk paliek dabūt ērtus vai sev labvēlīgus metienus, no kuriem būt punkts, kā meitenes būtu pirmajā ceturdaļā. Un šeit 3 sekundes pārkāpums Vinesa Sojanovičs. Ļoti agresīvi prasīja bumbu. Soda laukumā tomēr nesaņēma. Un 3 sekundes pārkāpums. Jā, un pēc mazas atpūtas laukumā nākums atkal Asnāta Fomina. Un ved savu komandu kārtējā uzbrukumā. Un šeit Kīša Hentona veiksmīgi nospēlē aizsardzībā. Un piespiež Paulu Langina pārkāpa noteikums. Un tā jau ir
piektā kļūda šajā ceturtdaļā RTU Mērķis komandai. 3 minūtēs 5 kļūdas, jā. Ar to sieviešu meiteņu basketbols varbūt nedaudz atšķirās no vīriešu basketbola. Ir šie kāpumi un kritumi nedaudz izteiktāki. Šajā gadījumā kļūdas. Nospēlē ļoti veiksmīgs 10 minūtes, bet tad 3 minūtēs meitenes spēja pieļaut vairākas kļūdas pēc kārtas, kas ietekmē spēles rezultātu. Nu, laukumā nāk arī Guna Zoltner, nomainot Paulu Langinu. Daudz ļaujot atpūsties RTU vadošajām spēlētājām. Un šeit ļoti agresīvi SKC uzdzēt aizsardzībā virsū un liek sastoreiz pēc kārtas kļūdīties RTU Mērķis komandai, bet pēc pārkāpuma Anda Eibele ļoti agresīvi uzklūpa Lindai Vildai un saņem nemaldos tehnisko piezīmi. Jā, piektajā numuram Andai Eibele tehniskā piezīme. Līdz ar to pēc viņas sodmetieniem arī RTU Mērķis spēlētājiem būs iespēja gūt savus punktus. Jā, bet nu šī kļūda problēma var kļūt ļoti, ļoti bīstama RTU komandai, jo katra kļūda ļauj Cēsim vairāk pietuvoties viņu spēles stilam, un tas ir ātri pārēj no aizsardzības uzbrukumā, un jo vairāk dos šādas iespējas būt ātros punkts, jo Cēsis jutīsies labāk un pārliecinātāk, un noteikti tas nenāks par labu RTU komandai. Jā, nu šobrīd vesela sērija ar neveiksmīgiem sodmetieniem. Alan Dēbelis pirms aizmet garām ap savus divus mēģinājumus, un tagad arī Laura Alder kļūdās abos mēģinājumos. Nu jā, šī sodmetiena ir svarīgs elements, un noteikti arī šī ļoti svarīgā spēlē, kāda ir šī. Līdz ar to katru kļūdu var maksāt dārgi spēles izskaņā. Nu šeit Daina Lazdinieks ļoti agresīvi dodas cauri, punkts negūst, bet Laura Alder izcīna bumbu uzbrukumā un gūst divus punktus. Jā, kā jau minēja spēles sākumā, tad Laura Alder ir rezultatīvākā spēlētāja šajā apvienotajā čempionātā. Un tādēļ nav nekāds pārsteigums, ka viņa jau gūst 12 punktus no komandas 31 punktu. Šeit ļoti veiksmīgi Asnāt Fomin uzgāja palīdzēt Gunai Zoltnerai tik galā ar Keišu Hentonu. Tomēr tiesnesis saskata pārkāpumu. Pirmā piezīme arī Asnātai Fominai. Un šeit skaista epizode. Zana Lapsiņa ievēro Kristīnu Silerā ierāvušas zem grozu un viegli 2 punkti SKC uz komandai. Šeit varam novērot Asnās Fomins spēja redzēt laukumu ļoti veiksmīgi labu piespēli ierāvienā Gunai Zoltnerai un būs iespēja izpildīt divus sodmetienus Gunai. Jā, kā dzirdējām, spēles informators paziņoja, ka ir sasniegt piezīme norma. SKC komandai, bet RTU Mērķis komandai arī, jau ir piezīme norma, arī šajā ceturtdaļā. Tomēr Guna Zoltnera veiksmīgi realizē abus sodmetienus un samazina rezultātu starpību līdz 4 punktiem. Jā, nu varam redzēt, ka ļoti daudz SKC cenšas spēlēt uz groza apakšu, jo tur tiešām ir pārsvars, varbūt ne tik liels auguma pārsvars, ja tas ir spēka pārsvars un resursu pārsvars, jo vienkārši groza apakšā var spēlēt vairākas spēlētājs, gan Inesa Janoviči, gan Keiši Hemtoni. Un noteikti var spēlēt arī Ieva Vito, viņa gan vēl laukumā nav devusies. Bet tīmēr Asnāts Fomin realizē 3 punktu mētienu, un viņai jau 14 punktu šajā spēlē, un
viņas rezultātu palīdz RTU Merks turēties ļoti tuvā attālumā, tur tikai viena punkta starpība. Nu, šeit kārtējo reizi iespēja lapakšā Inese Jānovičai, kur šoreiz nav precīzi, un bumba pienāksies RTU Merks komandai. Jā, nu šeit jau runāju par spēles stiliem, un tagad atkal šis vilnis nākamais nāk, kad spēle paliek lēnāk, kur noteikti ir daudz patīkamāk RTU Merks komandai, un viņai patīk šī samazināt spēles tempu, vairāk cīnīties viens pret viens, apspēlēt, jā, un šeit tas piespiedz arī cēsim spēlēt lēnāk. Nu, bet šeit, diemžēl kārtējā kļūļa RTU meitenēm, un tā jau ir nemaldos desmitā komandas kļūļa šajā spēlē. Nu, tad man laukumā atgriežas Dita Liepkalna. Šeit spiediens pret Zanu Lapsiņu, jā, no Sigma Langenfelda viena no labākajām aizsardzības spēlētājām šajā līgā, un viņi to ir pierādījusi vairāk kārt, ļoti agresīvi un aktīvi sadzot savus pretspēlētājus. Un arī šeit neļauj Zanai Lapsiņai viegli darboties ar bumbu. Un šeit asnāt fonu un brīnišķīgi apspēlē un izprovocē uz pārkāpumu. Zanu Lapsiņu, jā, nu šo spēli asnāt iesākus ļoti, ļoti pārliecinoši. Un ņemot vērā, ka nesen bija gūsts savainojumu, tad tiešām atzīstam, cik pārliecināt šī meitene šodien spēlē. Tad nedaudz par savainojumu, viņa vienā no pēdējām izbraukuma spēlēm Igaunijā guva gurna sasitumu, kas viņai neļāva spēlēt pēdējās regulārā sezonas spēlēs. Pēdējā spēlē pret Latvijas universitāti viņa gan bija saģērbusies, bet laukumā nedevās. Un precīzi viens no diviem sodmetieniem un rezultāts neizšķirts. Asnāt gūs jau 15 punktus. Un šobrīd ir spēles rezultīvākā spēlētāja. Jā, tikmēr redzam atkal Sigma Langenfeld aktīvi ar garas rokas un cenšās traucēt iesākt uzbrukumu. Un šeit jau pavisam redzētu skatu šajā spēlē, ja kārtējo reizes kā CS bumbu nogādā tiešā grozu tūmā. Un šeit pirmā piezīme problēma arī RTU Merks komandai, trešā piezīme Paulai Langinai. Vēl jāspēlē pilns puslaiks un šajā ceturtdaļā vēl jāspēlē vairāk kā 3 minūtes. Keiša Hemtona ir precīzi savā pirmajā sodmetienā un laukumā gatavojas atgriezties Ābeidā. Tikai šeit divi precīzi sodmetieni un SKCS atgriežas vadībā ar divu punktu pārsvaru. Domāju, ka treneris Krauliņš saprot, ka Sigma Langenfelda ļoti aktīvi var apturēt Zanu Lapsiņu, tāpēc sūta nedaudz ātrāk spēlētāja Anda Eidola laukumā. Un šeit ļoti neveiksmīgs pārkāpums Kristīnas Silerais izpildījumā, kur pārkāp noteikums par Daini Lazniec 3 punktu metienu laikā. Bet treneris Vīnbergs pieprasa minūtes pārtraukumu. Atgriežas laukumā. Ja mums sodmetiem līnijas stāsies Daina Lazdaniec, tad būs jāaizpild 3 soda metieni. Pirms minūtes pārtraukuma Kristīna Silerā pārkāp noteikums 3 punktu metienu laikā. Pirms spēles sākumā minēja, ka Daina Lazdaniec ir viena no rezultīvākajām visas līgas spēlētājām, tad līdz šim viņa gūs tikai 2 punktus. Un tikko gūs savu 3. punktu šajā spēlē. Un vēl 2 metieni. Arī otrais ir precīzs un
iespēja ar trešo sodmetienu izvirzīt vadībā RT Elmērkas komandu. Nu, tas nenotiek. Bet bumbi izcīna Laura Audera. Šeit ļoti aktīvi aizsardzībā nospēlēts ASU komandu. Piespiež Siņu Langeru vēl nolaist bumbu lejā un strīdas bumba. Redzēt, ka pēc minūtes pārtraukumies, kad CS nākušas laukumā nedaudz agresīvāks. Aktīvāk darbojās ar rokām, lūk, un arī viņām patīkamais stils skriet ātrāk. Un tas ir veiksmīgs. Ande Ebel ļoti veiksmīgi dodas pārvisam laukumam un gūst divus punktus. Jā, nu šādu spēles tempu noteikti grib redzēt treneris Krauliņš, jo šis ir tas, ar ko es kā CS šajā sezonā ir regulāri izcīnījušas uzvaras. Visās savās 22 spēlēs šajā čempionātā. Un viņas noteikti ir ieinteresētas skriet un vēlreiz skriet. Jā, šeit ir izcīnīt bumbu un atkal iespēja skriet. Andai Ebelei atpiespēles priekš. Par ko es runāju? Kristīnai Silrēlei divi punkti ar sodu. Šis ātrās pārējais, jā, tas ir tas, ar ko SKCS tiešām ir labākā komanda apvienotajā čempionātā. Jā, nu bet šeit piezīme problēma sāk palikt nopietnāk RTU komandai, jo trešā piezīme arī Dainai Lazdaniecai un, kā jau minēja spēles sākumā, trenerim Vinbergam. Tad ir ierobežots spēlētāja loks. Vispār spēlē pieteikts tikai 9 spēlētājs. Un arī rezervists treners izmanto retāk. Šeit kārtējā kļūda RTU Mērķis komandai. Un šis kļūds noteikti nepalīdzēs komandai cīnīties par uzvaru šajā pusfinālā spēlē. Un šis viens no tiem gadījumiem, kad minūtes pārtraukums nav nostrādājis komandai, kura to pieprasīja. Pēc minūtes pārtraukuma daudz labāk laukumā izskatās CS komanda. Ja šeit Kalnu piens Daina Lazdaniec precīzi no tālās distances. Jā, nu. Lazdaniec spēlē kā 5. 4. Numurs RTU komandā, bet punkts regulāri gūst arī no tālās distances. Bet šeit skaists augājums un 2 punkti. Atsās komandai un atkal 4 punktu starpība par labu CS komandai. Jā, nu tiešām pēc minūtes pārtraukuma CS komanda kļūst daudz aktīvāk aizsardzībā, agresīvāk ar rokām traucē piespēju līnijas un mēģina kāpināt tempu, kas liek trenerim Vinbergam vairāk mainīt savus spēlētājs. Nu, tikmēr minūtes 16 līdz beigām Armands Krauliņš pieprasa minūtes pārtraukuma CS komandai. Skoda Rapid. Godam nopelnīta reputācija. Jauns veidots. Skoda Rapid. www.skoda.lv. Ekskluzīva procentu likme no DNB. Skoda. Simply clever. Zinātnieki atklājuši jaunu alu. Oi, jaunu alu. Viens apklāj, cits atklāj. Droļi, dod man arī vīnu. Vīnu? Vīnu olu. Nav man mīļais vīna. Ai, dod divus olus. Mūsu virtuve. Te mēs vienmēr atrodam kopīgu valodu un īstu alu. Aldaris. Tradicionāls latviešu alus. Nākamā atgriežu savas komandas un Bumu spēlē ievadīs Dita Liepkalna. Jā, nu, Ande Ebel pēc tehniskās piezīmes saņemšanas ļoti aktivizējusies gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Būs vairākus punktus pēc kārtas un tagad
vada savu komandu kārtējā uzbrukumā. Šeit gan arī kļūdā Zani Jākapsona, tomēr būma saglāzi un Andeiba kārtējā pārgājienā un kļūda. Laura Ādera dodās ātrajā pretuzbrukumā un neveiksmīgs mētiens šeit no groza apakšu. Savukārt ātrā uzbrukuma iespēja cās komandai. Šeit ļoti labs caurgājums Andai Ebelē, bet no paša groza apakšu kļūdās Zani Jākapsona. Jā, nu ne tāpat veiksmīgākā spēle Zani Jākapsonai. Viņa tomēr sezonas laikā spēlēs daudz rezultatīvāk, vidēji gūs 18 punktus. Tad šobrīd gūs tikai 3 punktus un sajams arī 3 personiskās piezīmes. Nu, dzirdam, ka cās komandas treneris Arnolds Krauliņš maina aizsardzības. Jā, no zonas aizsardzības šobrīd atkal sēdz cilvēks aizsardzību. Un tas noteikti palīdz saglabāt intensitāti un agresivitāti aizsardzībā tieši cās komandā. Ar ļoti neveiksmīgs 3 punktu metiens Laurai Ādarē. Izstāsts, ka būs pēdējais uzbrukums šajā ceturtdaļā cās komandā, un palikušies tikai 20 sekundes. Izslēgts arī uzbrukuma laika pulkstens, kā Andeibel droši vien nospēlēs pēdējo uzbrukumu šajā ceturtdaļā. Ļoti laba asa piespēle, bet neprecīzs metiens. Dita Liepkalna pirmā pie bumbas. Bet šeit pēdējais metiens šajā ceturtdaļā neprecīzs un pirmais puslaiks noslēdzies ar 46-42 vadībā SK Cēsis. Laima no Mogo var aizņemties 1900 platu. Un cik vērts ir tavs auto? Aizņemies naudu dienas laikā. Tavs auto būs garantija un tu varēsi turpināt ar to braukt. Tev ir auto, tev ir nauda. Mogo LV 4. maijā stipros skrējiens Sinevillā. Uzdrīkstēšanās, drosme, gribas spēks, kopības sajūta, gandarījums un pozitīvas emocijas. Piesakies stipros skrējiens LV. No 29. marta kinoteātros Roks, Čanings un Vilis piedzīvojumu filmā G.I. Joe atmaksa no 29. marta.
atgriezušies Sēdes sporta kompleksā, kur tūlīt atsāksies apvienotā Latvijas Igaunijas sieviešu basketbola čempionāta fināla četrinieka pirmais pusfināls starp regulārā čempionāta uzvarētājām SK Cēsis un ceturtās vietas komanda RTU Merks. Pēc pirmā puslaika ļoti interesants rezultāts 46-42 par labu. Nos citām mājiniecēm SK Cēsis, kuras ir dīkotājas šeit. Varbūt pirms 3. 4. Atskatīsimies nedaudz sezonas atskatā, kā tad šim komandām ir gājis divās regulārā čempionāta spēlēs. Un abās reizēs uzvarējis SK Cēsis. Pirmajā spēlē Cēsis vinēja ar 75-57. Nu, pēc tam Rīgā uzvarēja 96-64, bet, kas ir interesanti, tad šajās spēlēs pirmajos puslaikos rezultāts starpība arī bija līdzīga. Un Cēsis komanda iegūja savu pārsvaru tieši trešajā ceturdaļā. Un ar precīzi tālmetienu otro puslaiku sāk Anda Eibeli, kur pirmajā puslaikā bija rezultatīvākā savās komandas rindās ar 14 gūtiem punktiem. Un šis tālmetiens palīdzēja gūt jau 17 punktiem. Un līdzīgi kā pirmo puslaiku, otro puslaiku abas komandas sāk ar precīziem uzbrukumiem, precīzi arī Paula Langina, samazinot rezultātu starpību līdz mīnus 5. Redzēsim, vai SK Cēsis turpinās spiest uz apakšu. Jā, tā arī notiek. Keiši Hemtona uzreiz saņem bumbu groza apakšā un spiežās tuvāk grozam. Noteikumi pārgāpums Paulē Langinē, un tā viņa ir ceturtā personīgā piezīme. Jā, nu par šo piezīmu problēmu jau runājām pirmajā puslaikā. Tev komandai tomēr rezervis solenši ir krietni ierobežotās nekā tas ir Cēsis komandai. Rotācijas ir tiešām maz iespējams. Un kā šiem vēl precīzi dabūs sodmetienos. Sodmetienos metus ļoti precīzi. Pirmajā puslaikā bija precīzi visos sešos savos mēģinājumos. Un tagad arī divi precīzi mēģinājumi. Un kēšējo 10 punktu un 6 atlikušās bumbas šajā spēlē. RTU Merks komandai ļoti svarīgi, tad jau arī pirms spēles laikā un pirmās ceturtdienas gaitā jau minēja par to, ka viņām ļoti svarīgi saglabāt rezultātu starpību maksimāli tuvu, lai varētu cīnīties šajā spēlē par uzvaru. Nu jā, nu šeit piezīme ir Signei Langenfeldi un šīs piezīmes jau sāk palikt par diezgan lielu problēmu RTU komandai, jo vēl jāspēlē vairāk kā 18 minūtes. Un ļoti skaista Andis Ebels piespēl, bet Keiš Hemto nav precīzi nobildos apakšs, bet ļoti labi pacīnās par bumbu un atgūst bumbu savai komandai. Un bumba Andi Ebeli un ved savu komandu kārtējā uzbrukumā. Un šeit atkal kārtējo reizi iespēlēt bumbu groz apakšā un Keiš Hemto vēlreiz precīzi gūst vēl 2 punktus. Jā, vēl atskatoties nedaudz uz pirmā puslaika statistiku, tad rādītāji bija diezgan līdzīgi. Nu, piemēram, izcīnītajās bumbās bija neizšķirts 19 izcīnītas bumbas abām komandām, tikai ir atšķirība, ka RTU Merks bija izcīnījuši 5 bumbas uzbrukumā, kamēr SK Cēsis bija tikai 3 uzbrukumā. Nu, un šeit skaists sasnāca Fomins. Garām gājums pa galu līniju un 2 punkti RTU Merks komandai. Anda Ebeli, kā jau minēja pirmajā puslaikā, mēģina kāpināt spēles tempu arī pēc iemestu grozu. Cenšās ātrāk uz grozu un Keiša Hemtona otrajā puslaikā sākus ļoti agresīvi. Gūst vēl 2 punktus un asnātai Fominai otrā piezīme un Keiša Hemtona iespēja izpildīt kārtējo soda metienu. Jā, nu pirmajā puslaikā viņi bija varbūt mazāk pamanām, lai arī guva 8 punktus un savāca vairākas bumbas, viņi tomēr nespēlē tik agresīvi kā tagad nospēlējis pirmajās divās otrā puslaikā minūtēs. Jā, nu divās minūtēs rezultāts starpība pieaugus līdz 10 punktu starpībai, nu un tagad svarīgi. Jā. Dainam Lazniecei, nu jā, šāds spēles stils Dainam Lazniecei patīk, viņai patīk
pārējās no aizsardzības uzbrukumā saņem bumu tālāk no groza un izpildīt metiens no distances. Bet Keiša Henton šobrīd kontrolē spēles gaitu un gūst 3 punktus. Un tiešām liek bažīties RTU Merks atbalstītājiem, ka var būt problēmas, bet mans tikko teikt to, ka mēģina apgāst viena rezultatīvākajām RTU komandas spēlētājiem. Laura Audera gūst 2 punktus un viņai pēc puslaika bija gūta 12 punkti. Šeit tā precīzi nešu. Kļūdu pieļauj Anda Ebel. Ātrijā pārējā. Un vēl vien kļūdu arī pieļauj RTU komanda. Un 2 punkti Kristīnē Silerājai. Jā, nu. Kā jau sieviešu basketbolā paliek nedaudz emocionālāk šī spēle, ja, jo tomēr meitenes saprot, ka spēles vērtība diezgan augsta, bet tomēr iekļūšana apvienotā čempionāta finālā un pirmo reizi rīkot šāds apvienotais čempionāts līdz ar to iekļūšana tā finālā ir prestiža. Šeit trenerim Vinbergam nekas cits neatliek kā pie mīnus 13 pieprasīt pirmo minūtes pārtraukumu otrajā puslaikā. Atgriežos laukumā un trešajā ceturtdaļā Keiša Hentona pārņēma šo spēli gūst 10 punktus 3,5 minūtēs un sāskumā gūšos 17 punktus trešajā ceturtdaļā rezultāts starpība pieaugas līdz plus 13 skacējas labā šeit asnāk Fomina Bumba izspēlē Gunai Zoldnare kur ir precīzi no tālās distances Pēc minūtes pārtraukuma izdodas atgūt punktus. Tas ir vienmēr svarīgi komandā, kad pēc minūtes pārtraukuma tiek izmantot iespēju gūt punktus. Šeit kļūdās Anda Ebel un ātrais uzbrukums RTO Merks izpildījumā. Labi bumbas kustība un nu, neprecīzs mētiens. Nu, jā, šeit bumba Toņevičs rīcībā. Anda Ebel, kā jau cēsim tas patīk, cenšas uzsviet ātrāk. Un kārtē jau reiz nogada grūza apašu un Ines Anna Janovičs gūst 2 punktus. Jā, nu tiešām parāda savu spēku pārsvaru un iespiež 2 punktus grozā. Palielināt atkal rezultāts starpību līdz plus 12. Un šeit nepacīs smetienas Laura Jaudere. Un piezīme Signei Langenfeldē. Jā, nu tā ir ceturtā Signes piezīme un kā jums minēja spēles gaitā, tad RTU komanda ir tiešām problēmas ar rotāciju. Zēt to, kā tas šī piezīme ir ļoti, ļoti sāpīga. Un katra nākamā RTU piezīme vērt tuvāk cās komandu uzvarēša šajā spēlē. Pirmajās 5 minūtēs RTU Merks jau ir sasnieguši piezīmu normu. Tagad pēc katra pārkāpuma cēsim būs iespēja stāties jau uz sūdmetiem līnijas. Kīnesa Janovičs gūs 2 punktus ar tālu pustālo metienu. Bija drusku uzkāpus uz līnijas, tādēļ tikai 2 punkti. Un rezultāts starp ir 14 punkti. Jā, nu, otro puslaiku cēsis iesākuši daudz aktīvāk, daudz agresīvāk, protams, arī jāņem vērā
RTU Mērķis komandas rotācija, kur tomēr šis piecas galvenās spēlētājs spēlē lielas minūtes, viņam nav mainas un uz otro puslaiku arī fiziskais nogurums liek par sevi manīt. Nu jā, un šeit CS savā elementā ar ātru pārēju centās gūt punktus. Nu, šoreiz neprecīzs metiens. RTU Mērķis komandai noteikti nevajadzētu sākt skrieties, īpaši tagad, kad komandai ir vairākam spēlētājām piezīme problēmas, jo šī skriešanās uzmanība aizsardzībā var radīt kāds nevajadzīgs pārkāpums un vairāk pietuvināt CS komandu sev tīkamajam ātrajam basketbolam, ar ko viņas ir izcīnījuši 22 uzvaras šī gada regulārajā čempionātā. Pirmoreiz laukumā nākas arī Kristīns Imanovičs, nu skaidrs komandai vajadzīgs kāds mājas, bet tīkmā ir Dāina Lazdeniec, iemet tālmetien un samazina rezultātu starpību līdz 11 punktiem. Jā, nu, tik ilgi, kamēr RTU komandai ies metienu no spēles, viņas noteikti var turēties līdz, bet, nu, tomēr gan šī piezīme problēma, gan arī garākais soliņš tomēr spēlē daudz par labu SKCS komandai. Un kārtējā iespēles doza apakšu. Šeit neveiksmīgs cīnās Janovičs metiens. Jā, nu viņa pirmajā puslaikā uzlikus diezgan daudz, viņa bija izmetusi jau 9 metiens pirmajā puslaikā un arī tagad jau paspējas izmest vairākus metiens otrajā puslaikā. Jā. Nu, kā tas nerad? Sīvēšu basketbolā redzēts. Kļūdas var nākt nevis viena un pēc cilvēku laika nākamā, bet vairākas kļūdas pēc kārtas. Trešā piezīmē. Komandoja 3 piezīmēs. Laukuma atgriezīsies Asnāta Fomina. Es šķiet, ka viņa mainīs Sīgu Langenfeldu, kur šobrīd izpildes soda metiens. Tikmēr Anda Ebele atgriežas laukumā pēc īsas sapulis pauzes. Jā, nu Andai šodien ļoti veiksmīga spēle. 17 punkti un 6 rezultīvas piespēles jau šobrīd. Tad viņa rezultīvāk ir tikai Keish Hampton, kur būs 18 punktus. Sīga Langenfeld tikmēr ir precīzi abos sodmetienos, samazinot rezultātu starpību līdz 9 punktiem. Laukumā dodas Asnāta Fomina. Anda Ebele iemet tālmetienu un atgūst atkal 12 punktu starpību. Par labu savai komandai. Un atkal pusāds uzbrukums, kurā Anda Ebele ļoti labi kontrolē spēli šādā te tempā. Viņai patīk šāds spēles stils, sameklē labākos variantus un mēģina gūt ātrākus punktus. Un šeit labi par bumbu pacīnās Linda Vilda un pret viņu pārgāv noteikums. Kristīna Silerē. Tā viņai tikai pirmā piezīme, bet CS komandai piezīme norma, līdz ar to atvainojas atrad otrā piezīme Kristīnai. Pēc nākamās piezīmes RTU Mērķis komanda varēs stāties sodmetiem līnijas. Daina Lazdeniec piedāk ļoti tehnisku brāķi driblā. Un viņa tiek arī nomainīt, viņas vietā nāk Laura Audera. Un redzam, ka zālē ieradušās jau TTT spēlētājs un redzam, ka pieši šobrīd laukumā ierodās arī Eklēks komanda nākamā pusfināla spēles dalībnieces. Un domāju 2 punkti CS komandai un rezultāts starpība 14 punkti. Jā, nu, līdzīgi kā regulārās čempionātas spēlēs trešajā ceturtdaļā CS parāda savu pārākumu vismaz šobrīd ieguvuši lielāku pārsvaru vēl kad jāspēlē 2 minūtes trešajā ceturtdaļā
šeit neveiksmīga situācija. Viegli divu punktu Kristīnē Silerājē. Jā, nu, kā jau teicu, TTU komandai nevajadzētu skrieties, jo šādā situācijā noteikti pārsos ir CS komandai, viņai patīk šāda ātra pārēša. Nu jā, bet šeit neveiksmīga epizode. Lecīs, un rezultāts starp ir samazināts līdz 15 punktiem. Jā, nu varbūt spēles intensitāte nedaudz mazinājusies, jo trešajā ceturtajā tomēr ļoti izteikti CS komanda parādīja savu pārsvaru. Cash Hampton guv vairākus punktus, tad arī Inesa Janovičs guv vairākus punktus pēc kārtas, un Ande Ebel. Nu, šeit agresīvi nospēlē Cash Hampton un saņem uzbrukuma piezīmi. Un tagad gan viņai trešā piezīme, un izstāsts, ka viņa tiks nomainīta. Un laukumā dosies Dita Liepkalna. Jā, tieši tā arī noteikti. Nu, redzams, kas nāk Fomin malā lokās, mēģina iesildīt kāju, droši vien. Nu, visticamāk, ka tas bija krampis, bet, nu, viņš pēc spēles būs jānoskaidro vairāk. Nu, šeit tāmetiens Daina Lazdinieca izpildījumā, un tas nav precīzs. Ande Ebel atkal cenšas ātri pāriet no aizsardzības uzbrukumā. Tas arī izdodas, bet, nu, viņi nobremzē uzbrukumu, redzot, ka nav nekāda izteikta pārsvara. Šeit agresīvs grod devās Inesa Janovičs, bet, nu, metiens nebija sekmīgs. Jā, nu daudz šīs bloku sadarbības, kur pēc blokiem senšas atbrīvoties kāds spēlētāk. Nā, Dēbel iemet 3 punktu metienu, panākot 18 punktu pārsvaru. Jā, nu Andai šodien ļoti veiksmīga spēle. Šeit. Daina Lazdinieca atbild arī ir precīzi metienu. RTU komandai tas noteikti ir viens no RTU komandas spēkiem, kādēļ arī šī komanda tikus līdz fināla četriniekam. Tas ir spēlētājs, kurš nebaidās uzbrukt, kurš droši met pa grozu. Un ja šī meitenē spēle iet no rokas, tad šī komanda ir bīstam jebkuram pretiniekam. Un vienā no spēlēm Tallinā Laura Auder iemet 7 no 7 tālmetieniem, tiešām izcilu precizitāti un ļoti labs rādītājs. Šeit kārtējā reizes CS cenšas dabūt bumbu tuvāk grozam, un Dita Liepkalna apspēlē un būs 2 punktus. Un šeit skaisti izspēlē RTU meitenes savu uzbrukumu, nu, diemžēl meitenes no grozā apakšu nav sekmīgs, bet noteikuma pārkāpums būs Gunē Zoltītē iespēja būt 2 punktus no sodmetiena līnijas. Un pirmo reizi laukumā nodās arī Ieva Vītola, kura pēc spēlēja RTU komandā. Šogad gan viņas spēles laiks ir bijis krietni mazais, un varbūt arī loma komandā ir bijusi mazāk nekā tā pagājušajā gadā bija RTU komandā. Tomēr, bet toties komanda cīnās par uzvaru ne tikai apvienotajā čempionātā, bet arī Latvijas čempionātā. Šeit Sigma Langenfeld izmanto neorganizētu atgriešanos aizsardzībā un uz 2 vieglus punktus RTU komandai, samazinot rezultātu starpību līdz 14 punktiem. Bet, nu, tomēr pārsvars CS komandai ir diezgan izteikts. Šeit, jā, piektu, atvainojies, ceturto piezīmi saņem Ande Ebel. Nu, jā, viņi tomēr kontrolē šīs spēles gaitu, nu, un šī ceturtā piezīme iespējams var vēl ieviest kādas korekcijas spēles gaitā. Šeit neveiksmīgs Gunas Zoltnes caurļājums un Ande Ebel kārtējā ātrajā pārējā. Un šoreiz metiens neveiksmīgs, bet jau Vito ļoti agresīvi pacīnās par bumbu un izcīna strīdas bumbu. Un, iespējams, palika ārbus kadri, bet Kristīna Silerāja kā neveiksmīgi piezemējās, drusku pieklibo. Izskatās, ka viss būs kārtībā. Jā, no Ande Ebel tiek nomainīt, viņiem tomēr 4 piezīmes un jāspēlē vēl ir 6 minūtes. Un, lai arī rezultāts starpība ir par labu CS komandai, tomēr
Treners Krauliņš ir piesardzīgs un pareizi vien ir. Nu, 10 sekundes uzbrukumā cēlas komandai. Un ar bumbu būs Zana Lapsiņa. Šeit skaisti Daini Lazdenies nospēlē aizsardzībā. Blokē pretiniešu metienu. RTU komandas senšas pārēt pārjā. Nu, neievēroja Paula Langiņa jau bija kādu brītiem zem grozu. Šeit Daini Lazdenies būs 2 punktus un samazina rezultātu starpību līdz 12 punktiem. Jā, nu. Skatīsimies, kā šī Ants Eibels piezīme ietekmēs turpmāko spēli, jo šobrīd izdevies samazināt rezultātu starpību līdz 12 punktiem. Sporta klubam Cēsies. Laukam atgriežos Asnauts Fomeni, nu pēc visu spriežot, tad viņai vairāk vai mazāk, bet viss ir kārtībā. Nu, savukārt Cēs komandai pirmo reizi laukumā ar 8. Nu, nāk Ārtis Trupovičs. Uzbrukumā vairs tikai 6 sekundes un Zana Lapsiņa tāls tāmetiens. Un tas nav precīzi bumi Dainai Lazdiniecē. Es tās, ka Fomeni nedaudz pieklibo, bet mums spēlēt spēlē. Šeit neprecīzi smētiens Dainai Lazdiniecē un bumi atkal cēs komanda. Jā, nu, var redzēt arī spēlētāju spēles stils arī, kas vai tie iet kopā ar konkrēto komandas spēles stilu un kā tas ietekmē spēles gaidu. Šeit var redzēt pie Zana Lapsiņa, tomēr spēlē nedaudz lēnāk, nedaudz mierīgāk nekā Anda Ebelāna, tomēr cenšās spēles gaidu pātrināt, skriet vairāk pusātrijos ātrijos uzbrukumos, tad Zana Lapsiņa vairāk cenšas nospēlēt pozicionālāk un precīzāk izspēlēt kādas sadarbības. Šeit laukumā atgriežas Keša Hento. Zana Jēkabsona uz sodmetiem līnijas. Jā, nu Zanai nav tā patveiksmīgākā spēle, kā jau minēja, viņa sezonas laikā bijusi daudz, daudz rezultīvāk. Šodien tikai šis bija 4. Gūtais punkts viņai un arī 5. Bet, nu, ja komandas biedrenes var būt vairāk punktus, tad šobrīd nav nozīmes, cik daudz punktus gūsti tu šajā situācijā, Zana. Nu, šeit ļoti agresīvi cēs meitenes spēlē aizsardzībā. Nu, droši vien tas ir trenera Krauliņa uzstādījums, ņemot vērā, ka spēlētājs nav bijuši svaigas no soliņa. Un viņam iespēja sev parādīt, lai varbūt izcīnīt kādu minūti vai pāris minūtes spēlē rītdien. Neatkarīgi no tā, vai cēs komanda cīnīsies par pirmo vai trešo vietu. Ļoti sarežģīti metieni izpildīja Asnāta Fomeni, tas nav precīzs, un Zana Lapsiņa veda savu komandu uzbrukumā. Ja spēlē labu maiku stību, un pats tu poši pirmais metiens šajā spēlē, un tas nav precīzs. Bumba pie Asnāta Fomeni, un viņa veda savu komandu uzbrukumā. Laukumā devusies arī Madara Vinberga. Šeit saorganizs, bet tas nav precīzi veiksmīgs. Un tālu piespēli Keša Hentone, kur atrod Zana Jēkabsona. 2 punkti pusātrajā uzbrukumā. 87-71 rezultāts. Un Cēsis ir arvien tuvāk apvienotā čempionāta fināla četriniekam. Četras sekundes vēl ļoti labi ievēro Gunu Madara Vinbergu un 2 punkti no groza apakšas. Šeit nedaudz paveicās RTU komandai, jo Cēs komanda bija ļoti labi nospēlējis aizsardzībā. Skatoties sezonas vidējos rādītājs, tad RTU Merks vidēji spēlē gūs 74 punkts un Cēs komanda 90. Nu tad abas komandas ir ļoti tūs saviem sezonas vidējiem rādītājiem. Un redzēsim. Un šeit pārkāpšanu 2 punkti ar sodu. Jā, nu, Keša Hentone šodien otrajā puslaikā nospēlējis tiešām lieliski.
kurus būs jau 14 punktus otrajā puslaikā un kopā 22. Būs iespēja gūt vēl vienu punktu. Precīzs arī soda metiens. Tiešām ļoti precīzi Hamptons šodien met uz soda metiens. Šeit noteikuma pārkāpums izskatās, ka Zanē Jēkabsonē. Nē, jau vai Vīto lai šodien. Jau vai Vīto lai pirmā piezīme. Tā viņai tikai pirmā piezīme. Nā, bet Cēs komandai jau piezīme norma, līdz ar to divu soda metienu asnātei. Pirmajā puslaikā Asnāt būtu 15 punktus, bet no otrajā puslaikā Cēs komanda ir nedaudz pievērsus lielāku uzmanību viņas neutralizēšanā. Otrajā puslaikā tikai 4 punkti, lai arī gūtu kopā 19 punktu šajā spēlē un atdodas 5 rezultīvas piespēles. No tomēr otrajā puslaikā Asnātas devums bija krietni mazāks. Protams, tas aizdīts arī viņa tiešā sadarbības izskaņā. Neveiksmīgi piezemējās, iespējams kājas ar krampī, bet nu, tas nemaina lietas būtību, ka komandai bija nepieciešama vairāk no viņas arī otrajā puslaikā. Jā, nu šeit var redzēt nogurums, tomēr dar savu, šīm meitenēm nav tik liels mainis, jā, nu te būs nostaigāts, jā, tieši tā, nav šī rotācija. RTU komandai tik ievērojām, redzam arī, kad Asnāt meklē iespēju atvilkt elpu arī spēles laikā. Un tomēr jātur jāspēlē ilgas minūtes katrā spēlē. Ne tikai šajā fināla četrnekā, bet arī sezonas laikā. Šeit Arstur Poviču mēģina kāpināt atkal uzbrukumu un ātrāk piespēles priekš. Atkal būma tiek nogādāt tuvāk grozā. Ļoti akadēmiski spēlē Cēs komandu, var redzēt treneru Krāliņu prasmes, tad būma ceļo ļoti daudz iekšā soda laukumā un tad ārā dabonot brīvs metiens no distances vai arī, ja nenāk palīdzību, tad garie spēlētāji pietiekami prasmīgi, lai apspēlētu viens pret viens tiešā groza tūmā. Un šeit veiksmīgi epizoda aizsardzība Artais Turpovičai izdodas atņemt būmu un iespēja atkal uzbrukumu. Jā, atkal būma tiek nogādāta soda laukumā un pārkāpums un būs iespēja mēs divu soda metienu zādā Jēkabsonē. Komandai 3 piezīmes. Varbūt nesakoja tik daudz līdz izcīnītajām bumbām šajā spēlē. Puslaikā tad, kā jau minēja, bija izcīnītās bumbās bija vienā rādītāja, bija 19-19, bet nu, otrajā puslaikā Cēs komanda tomēr parādījusi, ka spēcīgāk un izcīnījusi par 14 bumbām vairāk. Un tas noteikti devis iespēju arī vairāk uzbūt grozam. Un šeit nepieļauj tomēr kļūdu Asnāt Fomin. Bumba atstājas laukumu no Cēs komandas un 33 sekundes. Jā, droši vien, ka tagad varam sākt apsveikt Cēs komandu ar izcīnītu uzvaru fināla četrinieku pirmajā pusfināla spēlē. Uzbrukuma laiks beidzies, vēl 21 sekundi palikusi un 94-75 šobrīd vadībā Cēs komanda. Nu, tas nav liels pārsteigums, ņemot vērā, ka Cēs komanda nebija zaudējusi nevienu regulārās sezonas spēli. Bija patīkams skatīties, ka RTU komanda pirmajā puslaikā izrādīja ļoti sīvu pretestību. Tas gan bija pateicoties uz daudz precīzajiem metieniem, bet nu, otrajā puslaikā pietrūka gan spēlētāja resursu, gan precizitātes, lai pacīnītos par uzvaru, bet nu, ļoti skaists noslēgums pirmajai spēlē. Asnāt Fomini plus 3 punkts no tāls distances. Pirmā spēle tāda beigusies 94-78.
Paldies, ka klausījāties un tiksimies jau nākamajā spēlē 6.